Tā. Manuprāt, ar šo te Viktorīnu un jūsu iesaist ļoti, ļoti labi ieskrējāmies tam, kas mums ir gaidāms. Tāpēc šajā brīdī bez papildus ievadvārdiem uz skatuves aicinu nākamās diskusijas vadītāju Latvijas Universitātes pētnieku Mārtiņu Borodušķi. Es atvainojos par uzvārdu izrunu. Tas locījumā, jā. Ievadvārdi, Mārtiņ, no tavas puses. Es ar uzvārdu nošaugu reizi skaņotājs ar mikrofonu. Vēl nav? Es jau biju gatavs nākt tuvāk. Tā. Nē, viss jau notiek, man jau dzird arī šeit. Man ir patiesi liels prieks, ka cilvēki kļūst aizvien vairāk. Ja? Skatos, tā kā šī būs, protams, vakar galvenā diskusija, kā mēs zinām, bet cilvēks un sabiedrība un veselība. Protams, ka tas ir mums visiem aktuāls temats. Parunāsim par to, kas mūs ārstēs pēc 10 gadiem. Varbūt tas būs mākslīgais intelekts, šobrīd tāds klasisks provokatīvs jautājums. Kā būs uzlabojusies diagnostika, gal galā par to, kas tad ir īsti vesels cilvēks, kā mēs to varam definēt. Un, jā, varbūt atklāsim un uzzināsim kopīgi kaut ko jaunu un interesantu. Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Pēc tā, ko paspēja iezīmēt, pilnīgi noteikti. Par to mums ļoti kompetenti 3 diskusijas dalībnieki šajā brīdī aicināt pievienoties uz skatuves, un tie ir Latvijas Universitātes medicīnas un dzīvības zinātņu fakultātes dekāns Kristaps Jaudzems. Labs vakars! Latvijas Universitātes klīniskās un profilaktiskās medicīnas institūta direktors, gastroenteroloģijas un vēža skrīninga pētnieks Mārcis Leja. Kā arī Paulstradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētājs Lauris Vicis. Labs vakars, kungi! Ļoti spēcīgs sastāvs. Šajā brīdī viss jūsu rokās un idejās. Paldies! Kā jau es minēju, tātad veselība, nepārprotami, tā mums ir aktuāla lieta katram ikdienā. Un, mēs pat arī runājām ar diskusijas dalībniekiem tā saucamajā aizskatuvē. Patiesībā daļa cilvēku varbūt nemaz nezina, ko nozīmē veselīgi dzīvot, bet kas ir vēl, man liekas, tāds it kā triviāls, bet man liekas jautājums ar samērā sarežģītu atbildi, kas tad ir īsti vesels cilvēks? Vai mēs vispār varam definēt mūsdienās, kā definēt veselu cilvēku? Jo nereti arī, teiksim, tā, kad es veicu dažādus pētījumus, eksperimentus, mums, teiksim, ir jādefinē kontrole, kas būtu paraugs no vesela cilvēka. Tad tur sākās tas jautājums, kā tad mēs viņu īsti definējam? Kādas būtu jūsu atbildes šim, kā mēs varam definēt veselu cilvēku? Sākšu es neviļus, protams, ar mums šeit esošo ārstu, profesoru Mārci Leju, tostarp arī gastroenterologu. Paldies, labvakar visiem. Droši vien, ka var atbildēt uz šo jautājumu gan šaurāk, gan plašāk. Un es domāju, no tāda ikdienas cilvēka viedokļa, vesels cilvēks ir tas, kurš gan jūtas labi fiziski, gan jūtas labi arī mentāli. Ja? Tātad šie 2 komponenti nenoliedzami ir ļoti būtiski. Ja mēs skatāmies šaurāk un ja mēs tīri medicīniski jau domājam un piemēram, mēs kādām manipulācijām ļoti specifiskām, es gan neminēšu šobrīd uzreiz vārdā, meklējam cilvēkus, kuram ir jāizslēdz vesels lērums ar dažādām problēmām, iekaisumiem, vēl kaut ko, tad tas veselo cilvēku skaits stipri viens sarūk. Bet tas ir cits jautājums. Paliksim pie pirmā. Es tad varbūt turpināšu. Labvakar visiem. Es, būdams akadēmisks cilvēks, paskatījos arī, kā Pasaules veselības organizācija definē veselību. Un veselība, jā, mēs bieži vien runājam par fizisko veselību, par mentālo veselību, bet Pasaules veselības organizācija vēl ieskaita vai pieskaita 3. veselību, un tā ir sociālā veselība. Jo, kā izrādās, ne tikai šī garīgā, ja mentālā veselība ir svarīga, bet arī tas, cik mēs esam sociāli aktīvi, kā mēs iekļaujamies sabiedrībā. Un tas, protams, ir cieši saistīts arī ar šo mentālo veselību, bet no vairākiem pētījumiem ir tiešām novērots, ka vientuļi cilvēki
arī biežāk slimo, tā skaitā ar kardiovaskulārām saslimšanām, jeb sirds slimībām. Un savukārt, ja mēs padomājam par veciem cilvēkiem, tad tie vecie cilvēki, kas ir sociāli aktīvi, arī viņiem ilgāk saglabājās kognitīvās spējas. Tas skaidri parāda, ka šī sociālā iekļaušanās arī ir viena svarīga vesela cilvēka sastāvdaļa. Jā, labvakar. Tā kā divi cilvēki no akadēmiskās vides, divi kolēģi jau precīzi raksturoja, ko tas nozīmē zinātnieku vārdiem. Jā, tad tā ir mūsu fiziskā, mūsu mentālā veselība un mūsu sociālā veselība. Un arī tas, uz kurien iet mūsdienu medicīna, tā ir holistiska pieeja, ārstējot cilvēku, nevis tikai skatoties sīki vienā problēmā, kas ir radusies, un novērst, sekas, bet skatīties cēloņos. Vide, kurā mēs dzīvojam, ūdens, ko mēs dzeram, gaisu, ko mēs elpojam, ko mēs ēdam, kā mēs kustamies, un kā jau kolēģi minēja, kā mēs socializējamies ar apkārtējiem. Paldies! Noteikti es nojaušu arī, ja mēs katrs individuāli dzīvotu veselīgāk, vairāk rūpētos par savu veselību, būtu fiziski aktīvāk, arī sociāli aktīvi. Patiesībā varbūt veselības sistēma kā tāda varētu būt arī minimalistiskāka nekā tā ir šobrīd. Jo, ja mēs skatāmies, kas sastāv tā budžeta milzīgā daļa, ir tieši šis budžets veselības sistēmai. Kā jūs redzat, šeit ir kādas iespējas, kā ar šo prevenciju, skaidrošanu ar ģimenes ārstiem, mēs šo situāciju varam uzlabot un mazināt šo slogu? Pilnīgi noteikti. Jā, pēdējo 2 nedēļu karstākās diskusijas ir par šo, ko nozīmē ieguldīt veselībā. Tā ir patiesībā, tas ir ieguldījums mūsu nākotnē, tā ir ļoti laba investīcija atkarībā, uz kuriem datiem mēs skatāmies, vai pētījumiem, vai tā ir Pasaules banka vai Eiropas investīcija banka, bet no viena ieguldītā eiro veselības aprūpē atpakaļ var iegūt 14 vai 7 vai 14 eiro atkarībā no pētījuma. Tā ir milzīga atdeve. Tātad tas ir ieguldījums mūsu nākotnē, tas ir ieguldījums mūsu darba spēkā, mūsu valsts izaugsmē. Un uz to nevar skatīties viennozīmīgi kā izdevumu. Un prevencija pilnīgi absolūti jā, bet politiski, kā mēs zinām, ļoti, ļoti grūti pārdodama. Bagātās valstis, kā Skandināvijā, Somija, Zviedrija, Dānija spēja to izdarīt, jo tur ir tāds ilgtermiņa plāns un ilgtermiņa arī noturīgs politiskais virziens. Un, ja varbūt paturpina par šo prevenciju, tad, un tas, ko Mārtiņ, tu minēji, sākumā, ka mums ir individuālā un sabiedrības atbildība, tad prevencija patiesībā primāri ir individuālā atbildība. Un katrs, mēs pats esam pirmkārt atbildīgi par to, kā mēs sevi uzturam formā vai kā savādāk, lai nodrošinātu mūsu veselību. Un tas, protams, iekļauj gan sportiskās aktivitātes, gan uzturu, gan vispārīgi dzīves stilu un kaitīgu ieradumu atmešanu. Jā, paturpinot varbūt to ekonomisko dimensiju, es gribētu teikt arī to, ka salīdzinoši katrs prevencijā ieguldītais eiro dod daudz lielāku ieguvumu nekā ārstēšanā ieguldījums. Respektīvi, ārstēšana ir daudz dārgāka nekā prevencija, bet, protams, ka kā tika minēts, ir arī šis politiskais moments, tas, kad televīzijā parādās bērni ar slimībām, kuru ārstēšanai nav valsts izdalījusi naudu, tas, ka viens vai otrs saslimšanas ārstēšanai nav valsts kompensēta medikamenti, protams, izskan ļoti spēcīgi, emocionāli. Savukārt šajā situācijā tas ir arī saprotams, kā politiķiem ir lemt par to, ka tomēr ieguldīt nevis šajā jomā, bet prevencijā. Tā vienmēr un visiem ir problēma. Un, ja mēs paskatāmies pat tiešām uz bagātajām valstīm, ļoti bieži
ieguldījumi tiek pat ekonomiski vērtēti, cik valsts konkrētā ir gatava ieguldīt pa papildus iegūtu vienu veselības dzīves gadu. Šie ieguldījumi prevencijā, kā jau es teicu, ir mazāki nekā ārstēšanā, bet ļoti bieži pat bagātajās valstīs ir šķēres un prevencijā atļauj ieguldīt. Tad, ja tas ir ekonomiski izdevīgāk, un savukārt ārstēšanā ir atkal cits slieksnis, kas, protams, nav loģiski, bet ir cilvēciski un politiski ļoti saprotams. Paldies. Noslēdzot šo pirmo bloku par šo veselības jēdzienu, man liekas, ir diezgan labi saprotams, kas tad ir tā individuālā mūsu veselība un ko ar to visu iesākt. Vai vismaz tās praktiskās lietas, ko mēs varam darīt. Bet īpaši Covid laikā man arī tas aizskāra, ka parādījās tāds jēdziens arī kā kolektīvā atbildība. Un tur bija stāsts par to, ka mums neatļāva kaut kur iet, tā kā aicināja vakcinēties un bija kaut kādi ierobežojumi. Vai ir kaut kāds komentārs arī par šo te kolektīvo atbildību tomēr sabiedrības veselības veicināšanā kopumā? Es domāju, ka noteikti ir, un tas ir saistīts arī zināmā mērā ar kultūru. Un, ja mēs paskatāmies, piemēram, daudz ir iznācis runāt arī ar ārzemju kolēģiem un tajā pašā Covid vai ārpus Covid laikā, ja mēs runājam par masku lietošanu, tad, piemēram, korejiešu mentalitāte ir tāda, ka viņi to masku velk nevis tāpēc, lai pats neiegūtu kādu infekciju, bet tāpēc, ka viņš jūtās atbildīgs, ka viņš nedrīkst inficēt to blakus cilvēku un nedrīkst un sagaida arī tajā pašā laikā, ka tas blakus cilvēks darīs to pašu, lai nekaitētu viņam. Maskas varbūt ir atsevišķs stāsts, bet tas ir tāds viens piemērs, kas to var raksturot tā kā pilnīgi noteikti jaunu. Un, par cik mēs esam Latvijas universitātē, es gribētu arī pieminēt, ka šī kolektīvā atbildība ietver sevi arī to, ka mēs izglītojam sabiedrību par veselību, par prevenciju. Un universitātei te noteikti ir ļoti svarīga loma, bet droši vien, ka vēl svarīgāka loma ir skolai. Un skolā tiešām vajadzētu būt veselības mācībai un veselības mācībai, kas ietver tā skaitā dažādas veselības aspektus, fizisko, garīgo, sociālo un protams, arī prevenciju. Paldies. Jā, ja var paturpināt nedaudz par to kolektīvo atbildību, tad varbūt viena lieta spilgt izgaismojās, kas ir problemātiska Latvijā, ir skrīnings. Mēs piedāvājam, kā valsts, piedāvā šo pakalpojumu skrīningu, bet taču tā atsaucība vai iesaistīt ļoti zema. Un, protams, mēs varam domāt par dažādiem mehānismiem, kā to veicināt un popularizēt, vai tas jādara aktīvāk caur ģimenes ārstiem vai caur Nacionālo veselības dienestu. Tas ir cits jautājums, bet citās salīdzinoši mums tuvās valstīs tas procents ir krietni augstāks. Un tad tas ir par to, ko profesors minēja, tā sabiedrības varbūt iesaist, atbildība un izglītošana, kurī tiešām mums skolās jāsāk jau darīt. Paldies. Un pārslēdzoties no šī esošās situācijas jau uz inovācijām, jo viens no tematiskajām vadlīnijām mums arī šodien ir par inovācijām un par to, ko tad Latvijas universitāte rada un dara šajā jomā un ne tikai. Gribētu pajautāt, kādi šie pētniecības virzieni gan Latvijas universitātē, gan arī mums ir dažādi citu organizāciju pārstāvji, tad Pāvila Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā un arī gastrocentrs mēs šeit varam pieminēt. Kādi tad ir šie perspektīvākie jaunie šī brīda esošie pētījumi virzieni, kaut vai lai arī veicinātu šo sabiedrības veselību kopumā? Pētījumi virzieni pilnīgi noteikti ir plaši. Starp citu, mums pat burtiski universitātē bija arī starptautiskie vērtētāji. Un viens no jautājumiem bija tāds, kādu jūs esat guvuši pieredzi no iepriekšējās vērtēšanas, vai jums ir kāda nozare, ko jūs esat no prioritātēm izslēguši? Jo visos virzienos nenoliedzami nav iespējams koncentrēties, tad ir jautājums par fokusu, protams.
Bet es domāju, ka universitātē, un ne tikai mūsu universitātē, bet Latvijā kopumā mēs tomēr ejam lielā mērā uz priekšu ar daudziem jauniem risinājumiem. Protams, daudz no viņiem arī ir starptautisku sadarbības ietvaros. Nevar teikt, ka visas tehnoloģijas, viss jaunum attīstās tikai uz universitātes bāzes, bet tas, ka mēs esam iekšā, tas, ka mēs varam savu artavu vienā vai otrā virzienā sniegt, tas arī liecina par šīm te kompetencēm un iespējām, kas ir. Ja mēs runājam par pētījumiem, pētījumu universitātē noteikti ir daudzos un dažādos virzienos, sākot jau ar epidemioloģiskiem, ar tiešām veselīgu dzīvesveida un šo te faktoru pētījumiem, bet ja mēs runājam par inovācijām, tad arī tur mums ir, kur palapoties pilnīgi noteikti, un tas saistās gan ar fiziķu, ķīmiķu iesaisti, farmaceitu iesaisti, eksperimentāliem pētījumiem dažādiem, vai šobrīd jau aiziet ļoti daudz prom no eksperimentāliem pētījumiem. Šie te pētījumi tiek veikti citos modeļos, kā organoīdu pētījumi, arī citu varbūt laboratorijas apstākļu, bioloģiskos objektos, kā piemēram zivtiņās veiktos pētījumos. Ja, tātad šie te pētījumi ir diezgan plašs šis spektrs, bet arī tehnoloģijas, arī ar fiziķu iesaisti, kur šī te sadarbība ir. Taču viens no būtiskākiem, gan ko es gribētu teikt, ir pētījumi, kur mums vēl tāls ceļš ir ejams. Un ne tikai tāpēc, ka pētnieki to negribētu, bet arī tāpēc, ka sabiedrībā ir aktīvi jābūt iesaistītie. Tie ir pētījumi, kas saistās ar lieliem datiem. Ar datiem arī no personām, personas datiem, un kā panākt šo te uzticību un maksimālu informāciju no datiem, kas mums varētu tikt izmantoti, bet ne līdz galam tiek izmantoti. Tas, es domāju, ka ir viens ceļš, kas pilnīgi noteikti, kur ir liela perspektīva. Paldies. Jā, es varu piebilst, ka mums ir arī diezgan cieša sadarbība ar Latvijas universitāti, tāpat arī ar citām universitātēm, kā Rīgas Tradiņu universitāti, dažādos pētījumu projektos un jomās, varbūt tādi jaunākie vai jaunākās inovācijas, kas mums ir izdevušās diezgan veiksmīgi. Tās ir diagnostiskajā radioloģijā, kur mēs agrīni spējam noteikt insultu risku. Tas ir viens no piemēram, un kopā arī ar kompāniju, manuprāt, kur arī nāk no LU, ir Longenesis, ja vismaz vadošie darbinieki ir bijuši LU studenti, tur arī mācības spēks. Manuprāt, šobrīd mēs esam izveidojuši vairākas veiksmīgas programmas, arī sabiedrības informēšanas rīku, kurā ir vienkārši un ērti noteikt savu veselības stāvokli un tiek pielāgots varbūt jau tāds ieteikumos vairāk tā kā balstīts veselīgāks dzīvesveids, kā piemērs. Bet varbūt, ja tāda vēl nopietnāk pētījuma, mums noteikti, protams, arī kardioloģijā, oftalmoloģijā, un kur ir arī panākumi pasaules līmenī dažādu rīku izgudrošanā. Nu, manuprāt, profesors Leja diezgan varbūt kautrīgi tieši par savu pētījumu virzienu pastāstīja, tāpēc es varbūt to pastāstīšu plašāk. Manuprāt, šie te pētījumi par vēža skrīninga metožu izveidi un plašu ieviešanu, lai varētu tiešām skrīnēt, pārbaudīt ļoti plašas populācijas efektīvā veidā. Tas ir ļoti nozīmīgs solis uz to, lai mums būtu tieši prevencija vēža agrīnā atklāšanā, lai mēs netērētu milzīgas naudas vēža ārstēšanā, tad, kad tas ir jau ielaists. Un šeit ļoti svarīgi ir arī izmantot modernās tehnoloģijas, tā skaitā mākslīgo intelektu, lai tiešām varētu ļoti efektīvi lielu skaitu cilvēkus pārbaudīt. Paldies. Kliniskā universitātes slimnīca, man liekas, klātesošiem būtu forši saprast, ko tas reāli nozīmē. Kā šajā kontekstā tad slimnīca sadarbojās ar universitāti un ko vispār darīt, lai šīs te inovācijas, mēs zinām, ka
ir ļoti daudz dažādas inovācijas dažādās jomās, lai viņas ātrāk nonāktu līdz tai slimnīcai un pacientam. Jo, mēs saprotam, ka klasiski, ja mēs runājam par kaut ko medicīnā, bez 10 gadiem mēs vispār nerunājam, līdz tas nonāk pie pacienta. Ir kaut kas, ko mēs varam darīt, lai tas būtu ātrāk? Ja klīniskajai universitātei tad ir 3 pamatpīlāri. Tad viens ir, protams, ārstēt pacientus, otrs ir izglītot nākamos ārstus un mediķus, un trešais ir nodarboties ar zinātnu un pētniecību. Tad tas ir tas klīniskās universitātes, varbūt tie pamatpīlāri, uz kā mēs turamies. Bet tā ir taisnība, ka, diemžēl, Latvijā ja kāds jauna medikamenti, viņi nonāk pie mums krietni vēlāk nekā citur pasaulē. Vairāk tas ir saistīts ar izmaksām un apmaksājumiem medikamentiem. Taču, ko mēs varam darīt tieši priekš mūsu Latvijas iedzīvotājiem, ir vairāk un aktīvāk piedalīties dažādos klīniskos pētījumos, caur kuriem mēs šos dārgos un varbūt ļoti perspektīvos medikamentus jau varam piedāvāt saviem pacientiem un jau tajā triāla fāzē jau ārstēt un palīdzēt tādējādi. Vēl ko mēs esam arī ļoti aktīvi uzsākuši pēdējā gada laikā, ir veidot tehnoloģijas, tādas zinātnes pārneses centru vai inovācijas hubu, caur kuru tad šos jauninājumus arī mēs varam pēc iespējas ātrāk virzīt pie mūsu pacientiem un kopā ar universitāti notestēt tiešām to, ko mediķiem un klinicistiem vajag, nevis ko kāds varbūt atsevišķi kādā mazā kabatiņā vai nišā pats izdomā un izveido. Bet ko darīt, lai mēs uzzinām par šiem dažādiem kliniskajiem pētījumiem? Kur meklēt informāciju? Kā iesaistīties? Jā, parasti ar kliniskie pētījumi ir pie tiem speciālistiem, pie kuriem jūs griežaties pēc palīdzības, un bieži vien tad arī viņiem ir jājautā pēc iespējas piedalīties dažādos pētījumos. Ir, starp citu, arī Rīgas, arī ar to pašu Longenesis Rīgas, kurš iesaist un uzrunā potenciālos pacientus vai potenciālos pētījumu dalībniekus, balstoties uz diagnozēm. Tā kā es arī nedaudz pārstāvu Rīgas Austrumu Klinisko universitātes slimnīcu, es arī varētu papildināt šajā jomā, jo tiešām es gribētu vēlreiz arī akcentēt to, ko kolēģis teica par klīniskiem pētījumiem. Bet, lai būtu skaidrība, klīniskie pētījumi faktiski ir tie pētījumi, kad visbiežāk ārpus Latvijas esošais un visbiežāk tas būs zāļu ražotājs, ir nonācis tajā fāzē, kad ir medikaments attīstīts līdz drošai stadijai un to var izmantot klīnikā, bet, lai tas nonāk līdz aptiekas plauktam, līdz ikdienā izmantotam medikamentam, vēl ir vajadzīgi papildus dati. Tātad tur, protams, ir šī mazā jautājuma zīme, bet tik tiešām tā ir unikāla iespēja mūsu pacientiem iesaistīties. Un šobrīd daudz tiek runāts par to, ka mūsu reģionā, nedomājot tikai Baltijas valsts, bet arī Baltijas Skandināvijas valstis, Eiropā kopumā šis klīnisko pētījumu skaits iet mazumā dažādu iemeslu dēļ, un ražotāji īsti pat negrib pasūtīt šos pētījumus, kas nenoliedzami ir zaudējums mūsu pacientiem un medicīnas sistēmai kopumā. Un šajā kontekstā pat ir diskusijas, runājot, piemēram, par onkoloģijas centriem, veidot sadarbību Skandināvijas Baltijas līmenī, lai jau šie klīniskie pētījumi varētu tikt izmantoti tādā veidā. Protams, klīniskie pētījumi var būt arī savādāki, kad paši varbūt ārsti ir izvēlējušies, ko viņi grib salīdzināt, kādā veidā, ko viņi grib konkrēti pētīt. Tas ir daudz grūtāk un tas ir daudz sarežģītāk bieži vien, jo ja tā ir farmācijas industrija, tad tur ir finansējums, ja to pats ārsts dara. Viņš pats finansē šo pētījumu, bet arī tādi pētījumi ir, tādi notiek, mūsu doktoranti tādus izstrādā, arī tie ir ikdiena. Un vēl klāt pie pieminētā, jau es domāju, ka ļoti bieži arī informācija par klīnisko pētījumu iespējām tiek publicēta attiecīgo medicīnas iestāžu
saziņas līdzekļos, mājaslapā varbūt tiek kaut kāda pat informatīvā informācija izsūtīta. Ja, protams, tā ir obligāti iepriekš saskaņojama ar Zāļu valsts aģentūru, bet arī tāda komunikācija notiek. Tā kā, ja gadījumā tāda informācijas plūsma ir, tad par to nav jābrīnās. Tas nav kāds pārdošanas mēģinājums, bet tā ir tiešām aicinājums iesaistīties šajos pētījumos, bet es vienlaikus gribētu arī akcentēt, ja kādam no jums iznāks saistība ar to, ir, protams, noteikti jāizvērtē visi plusi, mīnusi, jo nevienmēr ir tikai plusi, ir arī var gadīties, ka ir kaut kādi ierobežojumi pētījumiem. Paldies. Paldies. Bet, ja mums tagad būtu jāpalepojās ar kaut ko tiešām, piemēram, diagnostikā, kur Latvija ir soli priekšā citiem šobrīd? Vai mēs varam kaut ko nosaukt, vai kur mēs varētu būt konkurētspējīgākie? Es domāju, ka šodien, ja mēs pastaigājam par universitāti, tad mēs arī daudz ko redzam no tā, kur jau mēs esam. Tepat dažus stāvus augstāk mēs redzam medicīnas risinājumus. Un no mūsu pašu pieredzes, kas ir tāds ļoti saistošs joma man personīgi un tāds liels izaicinājums, ir, mēs vairāk kā 10 gadus esam strādājuši arī ar tehnoloģiju attīstītājiem Eiropā, un ne tikai Eiropā, arī ārpus Eiropas, pa izelpas analīzes attīstīšanu, konkrēti ar domu, ka tā atļauj noteikt ļaundabīgos saslimšanas un vai infekcijas slimības. Un šobrīd ir mums arī atkal tāda iespēja parādījusies, ka Latvija var veidoties par šādu pētījumu pat centru, veidojot arī laboratorisko bāzi, kas būtu vajadzīga, un tādējādi piesaistot arī nākamos pētījumus. Laiks rādīs. Es gan pirms nedēļas biju vienā konferencē tieši par izelpas analīzi, kas notika Innsbrukā, un tur uzstājās arī cilvēks, kas bija ar šo jomu strādājis gadiem Amerikā, un kurš mēģināja iegūt tātad šo te apstiprinājumu. Food and Drug Administration ir tā organizācija, kas apstiprina tehnoloģijas Amerikā klīniskai lietošanai. Viņš bija diži vīlies, jo viņam nebija izdevies pirmo šādu tehnoloģiju apstiprināt. Varbūt sadarbībā ar Latviju izdosies. Es arī nedaudz papildināšu. Universitātē mums ir lieliski iespēja medicīnu savienot ar informācijas tehnoloģijām. Tad mediķis ar datoriķiem, un es domāju, arī šeit mums ir vairāki veiksmīgi piemēri, kā piemēram viedierīces glikozes monitorēšanai, kas ļautu tātad cilvēkiem novērtēt savus saslimšanas riskus un pielāgot dzīves stilu, un tādējādi profilaktiski ierobežot sirds asinsvadu slimību attīstību. Tā kā tas ir tāds viens, es domāju, labs piemērs. Vēl viens piemērs ir par neirodeģeneratīvajām slimībām. Tas gan vairāk ir datoriķu pusē, jāsaka, skatoties acu vai monitorējot acu kustību, var izdarīt secinājumus par smadzeņu darbību. Ja? Un tas ir arī veids, kā agrīni diagnosticēt, piemēram, Parkinsona slimību, un to varētu arī varbūt tālāk attīstīt Alzheimer slimības agrīnai diagnostikai. Paldies. Tad jau jāizmanto iespēju man arī palepoties, ka mēs tikko Biofot programmas ietvaros arī dabūjām projektu apstiprinājumu kopā ar Ukrainas kolēģiem saistībā ar jauna hemostatiska materiālu izstrādi, kas būs elektrovērpts no hitozāna, kā šķidrā biopolimēra un ar duālu pielietojumu. Mēs redzam tā iespējama gan militārajā medicīnā, gan civilajā medicīnā, turklāt ar iespēju to pielietot gan iekšējai asiņošanai, gan ārējai asiņošanai. Tā kā arī šeit ceru, ka mums sanāks un būs kaut kas interesants, ko parādīt un arī komercializēt. Bet tālāk gribētu parunāt par tādu nākotnes perspektīvu. Tātad mēs izrunājam par veselības iedzienu, par inovācijām, par to, kas notiek šobrīd.
un par tādu nākotnes perspektīvu. Es domāju, daudziem, varbūt ne tikai man, bet daudziem cilvēkiem varētu būt jautājums, vai tāds pašam sev provokatīvs un vispār par to, kā tad ir ar to mākslīgo intelektu. Vai nākotnē būs tā, ka tiešām mēs kontaktēsim mazāk ar ārstu, mūs vairāk ārstēs mākslīgais intelekts. Tas, protams, es to tā personīgi tiešā veidā nedomāju, bet kāda tad mēs jūtam, kāda būs šī ietekme mākslīgajam intelektam? Jā. Es kā reiz domāju, ka nākotnē ārstam būs iespēja vairāk komunicēt ar pacientu. Mākslīgais intelekts palīdzēs ar dokumentāciju, mākslīgais intelekts palīdzēs pierakstīt novērojumus un arī salikt ārstēšanās plānu. Tā kā, protams, ka nevienā brīdī, vismaz manuprāt, mākslīgais intelekts vai kāda cita ierīce nespēs aizstāt ārstu, cilvēku pieskārienu, empātiju un atbalstu, ko var sniegt tikai un vienīgi dzīves cilvēks. Tā iesaiste būs arvien lielāka, par to es domāju, ka nevienam vairs nav šauba, arī mēs slimnīcā arvien biežāk izmantosim dažādas mākslīgā intelekta rīkus, lai precīzāk plānotu resursus, taču es domāju, ka katram ārstam un jaunajam mediķim tas ir jāuztver kā palīgs. Jā, ja mēs runājam par mākslīgo intelektu, tas jau ir ienācis šī brīža medicīnā, varbūt ne rutīnā, bet daudzās jomās jā. Ja mēs, piemēram, kā piemēram, es varu minēt arī gastroenteroloģijas specialitāti, kur jau ikdienas endoskopijas sistēmās šis mākslīgā intelekta modulis ir iestrādāts, viņš šajā gadījumā palīdz ārstam. Bet funkcijas te var būt viņam vairākas. Tātad funkcija var būt tiešām šī te identificēšana, palīdzība. Funkcija var būt arī kvalitātes kontrole, un varbūt ne katram tas ļoti patīk, ja viņa kvalitāti kontrolē mākslīgais intelekts. Un, protams, funkcijas var būt vēl arī vairākas un dažādākas. Es domāju, ka mēs esam krietni vien tuvu pie mākslīgā intelekta ieviešanas tādās plašās programmās. Nenoliedzami tas ir saistīts arī ar ētikas jautājumiem. Kā vienu piemēru es varu minēt, un diezgan daudz programmas šobrīd skrīnings tika pieminēts. Mamogrāfijas tiek izmantotas krūtsvēža skrīningam. Tātad radioloģisko izmeklējumu nolasīšanai tiek jau ražotāji arī jau produktos ir iestrādājuši mākslīgā intelekta rīkus. Jautājums, vai viņi ir pietiekoši precīzi vai nē, kurā vietā un kurā brīdī viņi tiek izmantoti. Vai viņi aizstāja ārstu? Šajā gadījumā ar mamogrāfijām ir varbūt nedaudz vienkāršāk, jo tiek prasīts programmā obligāti 2 speciālistu nolasījumi. Tātad, ja vienu speciālistu aizstāja mākslīgais intelekts, otrs tomēr paliek. Ja? Tā kā nav pilnīga paļaušanās uz mākslīgā intelekta. Bet, kā jau es minēju, tas saistās arī ar ētikas apsvērumiem, arī pret pacientu. Jo vai pacients akceptēs to, ka viņa izmeklējums analizēs mākslīgais intelekts, nevis ārsts. Un varbūt arī tā, un to mēs zinām, ka, piemēram, šo pašu mamogrāfijas izmeklējumu nolasījumā mākslīgais intelekts ir ļoti precīzs negatīvai atbildēm, mazāk precīzs pozitīvai, lai izvērtētu, kas tur pa vainu, bet ka viss ir kārtībā, mākslīgais intelekts ir ļoti precīzs. Otrs variants ir tātad dot mākslīgam intelektam iespēju atfiltrēt tos attēlus, kur viņš skaidri redz, ka ir viss kārtībā, un dot ārstam tikai tos, kur varētu tiešām būt kāda patoloģija tālākai lemšanai. Šajā gadījumā tas mākslīgais intelekts būs vienīgais, kas to vērtē. Atkal vai mēs to varam pieļaut no ētikas un citiem apsvērumiem? Jā, es pievienošos kolēģiem tajā, ka noteikti ārstēs mūs tomēr ārsti, bet tas, kur mākslīgajam intelektam varētu būt kaut kāda loma, tas vairāk ir tieši tajā prevencijā, kur tas varētu tātad analizēt ļoti plašu datu apjomu, kas būtu ievākti no cilvēkiem ar šīm te viedierīcēm, jeb vispārīgi kaut kādām monitoringa ierīcēm. Protams, ja pats cilvēks
piekrīt tādas izmantot savā ikdienā. Un tas tad būtu veids, kā tiešām agrīni jau diagnosticēt, kad kaut kas nav kārtībā, kad ir iespējams paaugstināts risks, ka varētu būt saslimšana un tādējādi mākslīgais intelekts signalizētu, ka būtu jādodās uz izmeklējumu. Paldies. Turpinājumā, man liekas, pēc tām sajūtām mēs visi saprotam, ka tā ārstēšana kļūst aizvien personalizētāk arī nākotnē. Un, piemēram, aizvien vairāk rodas kaut kādas ģenētiski pielāgotas ārstēšanas metodes. Tā kā es gribētu komentāru par to, kā mēs šobrīd ģenētiski, teiksim, jau balstoties uz katra cilvēka individuālajām īpašībām, genomu, jau pielāgojam šīs ārstēšanas metodas, bet te ir vēl viens papildu jautājums, kā tad beigās nesanāk, vai tas mums šo veselības sistēmas pakalpojumu padarīs pieejamākus vai beigās dārgākus? Jā, manuprāt, mēs vēl esam tikai tāda, varbūt Latvija ir tādā attīstības sākuma posmā, jo mums arī nedaudz cītīgāk tās biobankas jāveido, lai mums ir izējas punkti. Un šobrīd tā personalizētā medicīna ir ļoti, ļoti dārga, bet ar laiku skaidrs, ka viņa paliks lētāka un pieejamāka. Un viņa nebūs lētāka kā konvenciālā medicīna, bet, ja mēs atkal skatāmies uz investīciju perspektīvu, tad lētāk ir ģenētiski pateikt un noteikt jau agrīnā stadijā problēmas un tās novērst, nevis ārstēt pēc tam sekas. Laikam tas ir tas galvenais punkts. Jā, zināmā mērā personalizētas medicīnas periodā mēs jau dzīvojam diezgan ilgu laiku, jo ja mēs runājam, piemēram, par ārstēšanu onkoloģijā, un ir zarnvēzis, ir krūtsvēzis, tad šo te marķieru noteikšanu jau atļauj izvēlēties vienu vai otru terapijas schēmu, un tas nav galīgi nekas jauns. Tātad tā jau ir personalizēta medicīna. Protams, ar katru nākamo soli tā personalizētā medicīna kļūst sarežģītāka un arī dārgāka nenoliedzami. Bet tik tiešām piekrītot tam, kas tika teikts iepriekš, personalizēta pieeja var būt ļoti dažādos līmeņos. Prevencijā noteikti, jā. Skrīnings tika pieminēts tepat Latvijas universitātē. Ļoti drīz 8. oktobrī mums sabrauks Eiropas speciālisti, kas runās tieši par personalizētu skrīningu iespējām un iespēju šādu te ieviešanām Eiropā. Šobrīd pagaidām praktiski tas nav. Varbūt vienu cilvēku ir jāaicina uz kontroli ātrāk, otru vēlāk nekā standarta noteiktajā intervālā. Bet atkal tas cilvēks, kur aicinās vēlāk, viņš varbūt brīnīsies un viņam būs neizpratne, kāpēc, ja viņam bija jābūt tajā standarta laikā, viņš nemaz netiek aicināts. Ja, tā kā tur arī ir šie momenti, kas ir jāņem vērā. Bet ja mēs šobrīd vairāk runājam par personalizētu medicīnu, tā, protams, visvairāk izpaužās onkoloģijā, visvairāk ir šo te medikamentu, kas ir tieši piemērota konkrēta audzēja tipa ārstēšanai, un šī te izvēle nenoliedzām tas medikamentu klāsts pieaug. Es nebaidos teikt ar to, ka neviena valsts pasaulē nav spējīga saviem iedzīvotājiem apmaksāt visu to terapiju, ko piedāvā farmācijas industrija. Tātad te ir jābūt zināmām kaut kādām slieksnim, ko tad katra valsts var atļauties. Atkal šobrīd ļoti daudz no šiem te medikamentiem ir iespējas iegūt pētījumu veidā, ja vien šie te pētījumi mums ir pietiekošā daudzumā, bet ar vien vairāk un vairāk tā ienāks nenoliedzām mūsu ikdienā un ne tikai onkoloģijā. Paldies. Zinot to, ka onkoloģiskās saslimšanas faktiski ir viena no tādiem lielākajiem saslimšanu veidiem, arī šobrīd ļoti izplatīta. Vismaz sabiedrībā ir dzirdēta tāda nostāja, kā tad tā, kāpēc zinātnieki nav radījuši vakcīnu pret vēzi. Skaidrs, ka tas nav, protams, no manis uzstādīts jautājums, jo es saprotu šo sarežģītību, bet varbūt mēs varam nokomentēt mūsu cilvēkiem, kā tad ir to
ar to onkoloģiju un vakcīnām? Vakcīna laikam pārsvarā var radīt nevis pret vēzi, bet pret vēža izraisītājiem. Tāda vakcīna jau pastāv. Ja? Tā ir cilvēka papilomas vīrusu vakcīna, kas nav vakcīna pret vēzi, kā bieži vien tas tiek interpretēts, bet tā ir vakcīna pret tātad vīrusu, kas var izraisīt šo audzēju. Ja? Otra tāda joma varbūt arī starp citu šobrīd tiek diskutēts par to, ka arī vajadzētu ieviest Eiropā, un tie pētījumi, ko arī mēs koordinējam Eiropas līmenī, kuņģa vēža prevenciju, arī tur izsauc šo te saslimšanu baktērija, un ilgi jau tiek meklēta iespēja izstrādāt vakcīnu pret kuņģa helikobaktēriju. Pagaidām tas nav izdevies, un tuvākā laikā šādas vakcīnas pilnīgi noteikti nebūs. Bet runājot par vēzi, vēzis ir ļoti heterogēna slimību grupa. Te nav tā, ka viena vakcīna var būt profilaktiska pilnīgi visam. Noteikti nē. Katrai formai, katram veidam ir sava iespēja un sava profilakse un, protams, arī savas ārstēšanas iespēja. Kolēģi, ir ko piebilst? Labi. Tad noslēdzot mūsu diskusiju un saprotot, ka tā zinātne un inovācijas attīstās tik straujiem soļiem, faktiski arī tas, kas pirms 30 gadiem bija zinātniskā fantastika, kaut kādā mērā šobrīd ir jau realitāte, vismaz daļā jomu. Es gribētu uzdot nedaudz tādu intriģējošu un provokatīvu jautājumu arī veselības kontekstā, spēju kontekstā. Kas būtu jūsu katra individuālā superspēja, ja jums būtu tāda iespēja izvēlēties, un kāpēc? Kas būtu individuālā superspēja, lai nodrošinātu veselību? Ja? Jebkāda. Personīgi vai pacientu līmenī? Personīgi. Es jebkurā gadījumā domāju, ka te ir tas jautājums, ar ko mēs sākām par to veselību. Kas ir veselības definīcija? Un tas pats jau arī ir veselīgs uzturs, kustēšanās, socializēšanās, tie paši faktori jau arī tie, un galvenais būtu apmierinātam ar savu darbu, ar to, kas tiek panākts, gūt šo gandarījumu. Man liekas, tas ir ļoti būtiski. Tad es saprotu, ka tā superspēja būtu visu laiku priecīgam un gandarījumā pašam ar sevi. Paldies! Es teiktu, ka tas, ko mēs daudz gribam, ir vairāk laika. Un, mēs zinām, ka veselības aprūpes sistēma paildzina cilvēka dzīvi, bet, diemžēl, tad, kad tie gadi, ko mēs iegūstam klāt, ir tie gadi, kad mēs jau esam veci. Un tie droši vien nav tie kvalitatīvākie un paši interesantākie mūsu dzīves gadi. Līdz ar to es teiktu, tā superspēja, ko es gribētu, tā ir superspēja Marvel varonim Wolverine, jeb vilknadzim, tāda reģenerēties spēja, tātad reģenerēt savus audus, un tas nozīmē, ka es varētu dzīvot mūžīgi, vai ilgāk jauns. Un tā skaitā arī, protams, neslimot ar kaut dažādām slimībām, kas, protams, visaktuālākās ir tieši tajā vecuma posmā, bet, faktiski justies jauns arī esot vairāk kā 100 gadus vecs. Un tas droši vien būtu tas, ko es vēlētos visvairāk. Lauri? Jā, es par savu superspēju tad jau pagūju nedaudz padomāt. Varbūt tā ir arī nedaudz saistīta ar to mūsu diskusiju. Ja spētu diagnosticēt cilvēkus un preventīvi pateikt, kas kuram potenciāli varētu būt par problēmu, un tad jau ieteikt to ārstēšanās ceļu. Tā kā varbūt tāda nedaudz tāda skrīninga spēja, ja, katram pateikt. Un tad būs krietni mazāk veselības aprūpes izdevumi, ja, tad mēs būsim arī veselāki, ilgāk dzīvosim un droši vien arī priecīgāk būsim. Ja. Paldies. Es arī pieminēšu no savas puses. Man kādreiz liktos, ka superspēja varētu būt
tad spēja atcerēties visus faktus, visu piedzīvoto. Bet tad mēs ļoti labi saprotam, ka faktiski mums organismā mums ir tāds brīnišķīgs mehānisms kā aizmiršana, jo, ja mēs atcerētos visu, mēs kaut kādā brīdī sajūgtu prātā, tāpēc es palikšu pie spējas teleportēties. Bet ar to es gribētu noslēgt šī vakara diskusiju par veselu cilvēku un sabiedrību un teikt milzīgi paldies profesoram Mārcim Lejam, gastroenterologam un Latvijas Universitātes medicīnas un dzīvības zinātņu fakultātes Kliniskās un profilaktiskās medicīnas institūta direktoram. Milzīgi paldies arī mūsu profesoram Kristapam Jaudzemam, kas ir gan ķīmiķis, gan vienlaicīgi medicīnas dzīvības zinātņu fakultātes dekāns, kā arī paldies Laurim Vidzim, Paula Stradņie Kliniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētājam un nemazāk svarīgi arī vienlaicīgi izpilddirektoram. Paldies! Un šo diskusiju vadīja Latvijas Universitātes pētnieks Mārtiņš Borodušķis. Paldies jums, kungi! Ļoti ironisks tas mirklis bija tajā brīdī, kad es tajā ap stūri nācu un tā kā rādīja, ka vēl palikusi 1 minūte, tad par to superspēju runājot izskanēja. Mēs visi ļoti gribētu vairāk laika. Laiks ir nepielūdzams, un šajā vakarā šai diskusijai tas ir noslēdzies, bet piekritīsiet visi, vai ne, ka lika aizdomāties par šo un to. Tā norāda par to, ka attīstamies. Gribētos daudz ko. Cilvēku dabā ir gribēt daudz ko šodien, tagad, uzreiz, bet ja mēs paskatāmies tomēr tādā izvērstākā vēsturē, gan senāk, gan šobrīd, tad tas ceļš, kas ir noiets līdz šim brīdim, ir ļoti tāls, un tas, kas agrāk šķita, tur gals klāt, tas mūsdienās ir varbūt vienas tabletes attālumā no tā, ka esi vesels un tas kakls vairs nesāp un viss kārtībā. Man ir iespiedusies tāda mentālā bilde no vēstures grāmatām, kā agrāk norisinājās plastiskās ķirurģijas operācijas. Ļoti populāri bija zobenu cīņās palikt bez deguna. Novilka zobenu gar zobenu, deguns nost, tika iegriezts rokā. Un tā roka piešūt šeit, lai tie audi kaut kā savākās. Tā kā ļoti labi, ka mēs esam tikuši prom no tā posma un ļoti ceram, ka tas, par ko mēs tikko runājām, gan onkoloģiskās saslimšanas, gan daudz kas cits, kas šobrīd ir problēma un daudzās ģimenēs galvas sāpes un ne tikai tiks ārstēts jau nepārāk tālā nākotnē. Paldies, kungi, jums! Un paldies arī jums visiem aplausus šīs diskusijas varoņiem.